astoņi brīvprātīgo bataljoni, astoņi pulki brīvu vīru. Tik vien un tik daudz bija nepieciešams, lai piedzimtu Latvija. Par Latviju strēlnieku odiseju ceļā uz savu valsti, par to, kā slēgts līgums ar pašu nelabo un kā tas lausts, par streļķu mīlu, ziedošanos, varonību un maldiem. Askolda Saulīša jaunajā filmā Astoņas zvaigznes. Pirmizrāde 18. novembrī Rīgā un visā Latvijā. Atbalsta Nacionālais kinocentrs, Aizsardzības ministrija, Kultūra kapitāla fonds, Latvijas televīzija un radio.